Re, viss ēters ir te! Pieci talantīgi leļu teatraktīri Paiba Panaga, Andrejs Cirmais, Miķels Žiedaļūns, Rihards Zeležņevs un Arnita Jaunzeme izrādē lidojošo cūkanams kļuvuši par cirka māksliniekiem. Viņu tēli Ruksīši spēja izpildīt tādus trikus, ko nevarētu neviens cits Ruksis visā pasaulē. Bet iesākums izrādē ir Lilijas Berzinskas grāmata. Kad es satiku autori, viņa teica, ka es šo darbu rakstīju absolūti daudzoties, absolūti brīvi, ar humoru, ar vieglumu. Un tad, kad es izstāstīju apmēram savu ideju, viņa teica, Edgar, tagad daudzies tu uz skatuves. Šis spriegais un emocionālais laiks arī aktieriem nav viegls. Savs lieļu teātris tiek pārbūvēts, tad vēl Covid un tagad karš Ukrainā, bet pārbaudījumi norūda. To mums ir iemācījis, man liekas, pandēmija ļoti ātri pieņemt spēles noteikti. Un tas, ka tu zināji, kas būs parīt, un pienāk parītdien, un tā nav. Jā, tā nav. Jautājums ir, cik ātri tu pieņemsi šobrīdējos spēles noteikumus. Mēs darām būtībā svētīgu darbu, ka mēs nesam prieku un gaismu, lai ir vismaz līdzsvars. Kad viņu izrādē, cirkā negaidīti ierodas viesis, kurš nemaz nedzīvo uz šīs planētas. Rukšu komandā top palīdzības plāns. Mazais zaļais radījums, taču ļoti vēlas atgriezties mājās. Ar ko mēs sākām visu šo izrādi, ir komanda un komandas varēšana un kopā sastrādāšanās varēšana. Tas ir ne tikai kā sižetiski ar lēlēm, bet arī aktieri ir tikai pieci, un viņi veic absolūti brīnumainas lietas, tikai sastrādājoties un sadarbojoties kopā. Iestudējuma laikā apgūta cirka elementi cirka skolā, un viņu izrādes varoņi tos izpilda azartiski. Skatūs tālp un lēlas izfantazēja scenogrāfs Kristaps Kramiņš. Pašā pirmajā dienā mēs ienākam, tur ir tie zīdi, kuros satīt augšā, kuros vingro un tais triks. Es saku, jā, es gribu šito pamēģināt, nu, kā, nu, tādu lielu joku domādams. Un tad beidzamajā nodarbības dienā mēs jau lidinājāmies tajos zīdos un taisījām tādas trakas lietas, pa kurām pašam brusku matceļas stāvus. Jā. Bet šajā izrādē mēs pārsētu tos trikus, ko mēs apguvām. Tajās meistarklasēs mēs likām uz lēlēm. Šeit to dara lēles. Bet bija ļoti būtiski iziet tās meistarklases, lai mēs saprastu to tehniku. Piesaistošas un līdzdomojums ir mūzikas autori Edgars Šabrauska un sniedzis Prauliņas dziesmas. Izrādes gaismu mākslinieks ir Uldis Andersons. Leļu teātri jaunais iestudējums Lidojošo cūkunams pirmizrāde piedzīvos 18. martā. Uz Rīgas Latviešu biedrības lielās zāles skatuves. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.